Re, viss ēters ir te. Autobus izbesīs. Debesu pamalē autobus apstājies. Kāps no ārā, visi pillās burās. 50 pret 50. Vieni pīpēs, citi čurās. Agars rīts sauc. Ēriks Vilsons lasa dzejoli no sava debijas krājuma. Izdevniecības Aminorī klajā laisto nelielo grāmatu rotā virsraksts Pulkveža rudens. Iespējams, bet tikai iespējams, tam ir neliela saistība ar Gabrielu Garsiju Markesu. Mēs runājam ar redaktoru Kārli Vērdiņu, un Kārlis teica varbūt, ka pavasars, jo man ļoti daudzos dzejuļos ir vārdiņš pavasars, bet nu, tam mēs spriedām, ka nu, laikam... Nu, ka vajadzētu kaut ko tādu pamainīt. Un tad paskatījāmies, ka es atradu šo dzejoli. Vienkārši skatījos pēc kārtas, jā, un tad tas man atbilda, ka pulkvedim neviens nerakst. Tas ir pulkvedis apjūtas klusēm. Šie darbi ir kā ikdienas vērojumi, nedaudz sentimentāli un brīžiem ironiski. Varbūt tieši tādēļ autors tos sauc nevis par dzejoļiem, bet par dzejuļiem. Tā nenopietnība pret to visu. Tā ir tāda nepārāk, es tam nepiešķiru tādu milzīgu nozīmi. Nu, tur jau pat tā saka, dzejuļi, nu tie ir tā, nu dzejulīši, nu tādi. Kas tad tu man esi, dēliņ? Dzejnieciņš, ja? Nu, apmēram tā. Bet no otras puses tā ir lieta ļoti, ļoti nopietna. Ja? Grāmatā publicētie dzejoļi ir tapuši pēdējo 20 gadu laikā. Ēriks Vilsons stāsta, ka visbiežāk tie atnāk negaidīti. Ir tikai jābūt gatavam tos noturēt. Benzīna tankā man bija gāzes mašīna, un tur tāds pumps, tāds... Un pēkšņi stāv, klausas... Man rodas dzejoļi no kaut kāda... Jo vienkārši ir kaut kāda... Iedod ritmu. Dzīve jau pat iedod ritmu. Viņa iedod ritmu, un es vienkārši sekoju. Nav variantu. Es tesīšu vodku, tu strēps vien fantu, rīt atkal būs šļura, nav variantu. Sen esmu onka, bet tu nav tante, tas man besī, nav variantu. Murminot dievvārdus, citējot kantu, atstiepsim kājas, nav variantu. Jānis Lācis, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.